Rīgas cirka pagalmā un iekštelpās notiekošā laikmetīgā cirka un ielu mākslas festivāla programma veidota tā, lai interesanti būtu dažādi vecuma apmeklētājiem. Kamēr pagalmā varēs cukuru vati izmēģināt spēkus šūpolēs vai censties noķert pasaulē lielākos ziepju burbuļus, bijušajā zirgu stālī satrauktā publika gaidīt gaida un sagaida klasiska iluzionisma tradīcijā ieturētu izrādi, kurā paši mazākie skatītāji tiek gan pabaidīti, gan pamatīgi izbrīnīti. Turklāt neizmantojot dzīvi trusīti, bet gan dažādas rotaļlietas. Tas ir visgalvenākais, man tā šķiet. Jo Amerika visur tā ir, un tā kā mums arī jāiet uz to. Zini, kas man patika visvairāk? Kad tas mērkaķis bez noiņa šitā te. Bet bailīgi arī bija kādā vietā? Nē, nebija. Un no tā naža nebija baila? Nē. Savukārt tie, kuri uz cirku nāk pēc adrenalīna, to varēja izjust priekšnesumā, kas norisinājās pagalmā, un ko sniedza mākslinieču trio no Somijas un Dienvidāfrikas ar izrādi Trašpīz. Caur galvu reibinošiem lidojumiem virvas šūpolēs un akrobātiskiem trikiem uz dejas trapeces izrādē atklājas dalībnieču atšķirīgās personības un attieksmi pret notiekošo, neatstājot vienaldzīgu nevienu. Es tikai daudz vietās tikai tā, Nē, nu, ļoti iespaidīgi, es visu laiku aprīmoju, ka tev iezīmē tagad trīs ļoti dažādas attieksmes pret dzīvi, un viņas iziet cauri, ļoti sarežģīti triku partitūrē, un tu tā kā, wow. Man vecāki neved uz cirku, tāpēc, ka cirks bija slikts, kaut kādā veidā varbūt tāpat arī bija. Šobrīd man tas ir mainījies pilnīgi otru pusi, un tas dod ļoti daudz prieka. Iedvesmo, to pat nevar tā paskaidrot. Tas nav šis te tradicionālais triks klauns, bet ir šis te stāsts, un mākslinieki kombinē dažādas cirkus disciplīnas, mūziku, deju, jo mēs daudz runājam, un tie vārdi nevienmēr izsaka to patieso zīgumu. Ir forši, kad kāds to parāda ar kustību. Tālu no tradicionālā cirka noteikti bija arī trešā festivāla programmas izrāde, kas norisinājās arēnā. Apvienība Z Nordic Council izrāda trīs vīri no ziemeļiem, kas labsirdīgi ironizē par zviedru, soma un islandiešu uztveru un paradumiem, ieskaitot džemperu valkāšanu. Manuprāt, ļoti burvīgs pasākums un izdevies, un īstenībā gribētu, lai būtu vairāk šādu kādu veidu pasākumu Rīgā un vispār Latvijā pie mums. Šai domai pievienojas arī Jolanta Muižniec un Alvis Balodis no Latvijas televīzijas.